Re, viss ēters ir te. Trīs lietas, labas lietas, kā vēsta paruna. Varbūt skanīgas lietas, jāteic tā. Un tā trešā lieta, tā skanīgā, nu pat arī klajānāk dziedātājai Dārtai Stepanovai, kas šīs kompozīcijas tapšanā ir sadarbojusies ar atsevišķiem grupas Da Gamba pārstāvjiem, tādiem kā Valters Pūds, Arturs Jermaks. Ne tikai, jādomā. Ne tikai. Bet, nu jā, protams, patinot vēl to filmiņu nedaudz atpakaļ, tad pērn tika laisti klajā pirmie divi singli, tālāk jāiet un Brīnumzeme, bet šodien tik tiešām laiks jau trešajām ar nosaukumu Zelta važas. Un par godu tam ciemos pie mums ir gan dziedātāja Dārta Stepanova, labrīt, gan arī Aleksis Puss un Rēnis Baltiņš ar instrumentiem. Labrīt. Pāpsrīts, labrīt. Cik darbīgi, Dārta, ir bijusi šī karstā vasara? Piesātināta līdz lūpai, kā saka, līdz augšai? Vai... Protams. Nu, man liekas, viss vasaras tādas tagad pēdējā laikā ir, bet es nevaru sūdzēties, jo tajā darbībā ir labi būt. Man tāds interesants subjektīvs jautājums tajā pavērsiena mirklī. Šodien mums izslēdz vasaru. Vai kaut kas arī tajā radošajā plūsmā, tajā enerģijas ģenēzē kaut kas mainās ar to? Vai kā? Rudenīgas noskaņas vai... ienāk. Rudenī nāk rudenīgas noskaņas, protams. Nu, bet nu, tas var atkarīgs, kā uz to skatās. Jo dažiem jau nāk rudenīgas noskaņas, dažiem nenāk. Citiem noskaņiem varbūt rudenīgas ir arī skarstākajā vasaras dienā. Nav tieši tā, tieši tā. Cik būtiski ir iespēja tiešām bijusi sadarboties ar nu, pašu Valteru Pūci, jau pieminējām tādiem savas jomas grandiem, kas, es saprotu, arī roku pielikuši iepriekšējā. Jā, nē, ar Valteru es esmu sastrādājusies kopā visos trīs singlos. Viņš ir bijis mūzikas producents un autors. Un godīgi tā sajūta ir ļoti grandioza. Nu, tiešām tāda, ka būt starp tiem un tā kā būt, ir zināt, ka es tur esmu, ir ļoti wow. Bet Valters vairāk kā patrons vai tā kā tāds pilnīgi horizontāls sadarbības partners šajās dziesmu tapšanā? Es vairāk teiktu kā patrons. Šobrīd mūzikas producents, autors un tad sadarbības tur roda. Jumts, jā, tā varētu teikt. Protams. Par Zelta važām runājot, kas tās ir par važām? Kādas tās ir? Par ko stāsta šī dziesma? Šī dziesma stāsta par to momentu dzīvē, kad tu esi tādā rutīnā iekritis, ka tā kā tāds kalmīts. Visu laiku esi tajā ritenī skrien, un tad vienā brīdī gribas apstāties un bišķiņ tā kā piebremzēt, ievilkt elpu, bet tomēr dzīve tev turpina mest lietas virsū un visu laiku kaut ko darīt, un tad ir tāds stop. Mēs fonā starp citu redzam arī video, un es saprotu, ka video ir stāsts par meiteni ar superspējām, kas droši vien arī skrien. Jā. Pastāsti vairāk par to ideju un kā to visu bija izpildīt. Jā, dziesmas video klipa doma ir tātad meitene, kurā ir superspējas, kurā arī ir nogurusi no šīs atbildības, un viņa grib apstāties un vairāk nerūpēties par cilvēkiem. Bet augšā ir kāds augstāks spēks, kas ir šajā ziņā tas klauns, kurš tomēr visu laiku metos uzdevumus to visu. Un tad ir tas, nu, tā sajūta, ka tu vairs negribi darīt, bet tomēr tā kā viss tiek mēs un ir jādara. Mums Aleksim un Rēnim arī skatos ir mikrofoni, mēs neko neesam jautājuši. Jūs varbūt arī no tās atbildības paralēles esat saguruši vai tomēr nē, ar prieku uzņemāties atbildību, sadarboties ar Dārtu un Eliju. Jā, noteikti. Ar Dārtu ļoti forši muzicēt. Mums bija iespēja piedalīties Aleks piemiņas koncertā un tas bija un tāds arī sapņu piepildījums, es domāju, gan man, gan arī Dārtei. Un tad, jā, bija baigi forši. Jā, noteikti jāsaka paldies Dārtai un Aleksim, kas uzaicināja, ka ir iespēja šodien šeit atrasties, tā kā visnotaļ ļoti, ļoti patīkami mūzicēt kopā. Nopriecājamies arī jūs šeit redzēt un beigās instrumenti un dziedātāju vidū. Tas nozīmē, ka ir sagatavots arī šī rīta skaņdarbs, kurš ļaušos minēt, ir tas pats Zelta važas. Ja? Tas pats, jā. Dīvaini, bet trāpīju. Tikai savādākā versija. Šoreiz mēs esam akustiski. Jā, skaņdarbs ir tāds rock and rolls pops, tad šis ir akustiskais. Visnotaļ, ar prieku. Mūsu uz priekšu trauc, kā maldu guns piesēt vis tālāks
sauc, bet steigā izgaist pēdu nospiedums. Tie spoguļi un dūmi, mēs tājos maldāmies, bet zinu vajag man vienreiz apstāties. Vienreiz apstāties. Visus projām vien jau zūdis vējā pēdu nospiedums. Tie spoguļi un dūmi, mēs tājos maldāmies, nu zinu, vajag man šoreiz apstāties. Šoreiz apstāties. Dzīvais, akustiskais, pirmizrādi, jā? Var pirmizrādi, teikt, tā, jā. Nu, prieks, ka pie mums tā ir izskanējusi. Darts Cepanova, Aleksis Pusts, Reinis Baltiņš un Zelta Važas. Lai izdodas, kas saka, ja nevar nomest, lai izdodas izbaudīt tās važas. Tieši tā. Nu, varianti. Tieši tā. Viens no variantiem. Paldies, paldies, ka bijāt šeit. Lūk tā, tik tālu rīt panorāmā izskanēja jaunais Darts